Re, viss ēters ir te! Jā, es ceru redzēt karalienes zārku. Zinu, ka tās ir aptuveni 15 stundas, kas ir jāpavada rindā, bet šī ir pēdējā lieta, ko es varu viņas labā izdarīt. Esmu ieradies no Birmingemas, cēlos ap 5 no rīta, lai šeit nokļūtu. Šis ir ļoti vēsturisks brīdis mums visiem. Pēdējos 25 gadus esmu dzīvojis Lielbritānijā, un pa šo laiku jau esmu sācis sevi uzskatīt ne tikai par daļu no šīs valsts, bet arī par daļu no šīs sabiedrības. In Brazil don't have queens, you know. Brazīlijā nav karalieņu, un jau kopš dzimšanas, kad dzirdēju par karalienēm, prinčiem, domāju, ka viņi ir sastopami tikai grāmatās. Šis notikums man ir ļoti svarīgs. Esi šeit gatavi gaidīt arī 14 stundas? Yes, I'm so... Jā, esmu ļoti motivēta. Draugi, nāciet uz šejieni, jo tas ir ļoti svarīgi. Mēs esam šeit, lai pateiktos karalienei. Mēs esam noskumuši un bēdīgi par viņas došanos mūžībā. Mēs vēlāk nopirksim ziedus, lai tos nolikt šeit pie pils. Man viņa bija kā paraugs, pēc kura vadīties dažādās situācijās. Es zinu, ka esam pašās rindas beigās un potenciāli mēs varam arī nesagaidīt savu kārtu. Bet ir vērts mēģināt. Zinu, ka par to jau runā visi, bet ja viņa kalpoja tautai 70 gadu, tad mums nav problēma pastāvēt 17 stundas. Esmu no Kalifornijas, ierados Londonā 1. Jūnijā uz karalienes svinībām. Man bija paredzēts atpakaļ lidot septembra beigās, dienu pēc viņas nāves. Es pārcēlu savu lidojumu, lai varētu šo laiku pavadīt šeit. Es domāju, ka Elizabete II darīja to, ko viņa bija solījusi, kā monarhs kalpot sabiedrībai. Viņa daudz upurēja, lai izdarītu daudzas lietas. Protams, viņa arī ieguva, viņa dzīvoja ļoti turīgi. Kā jau es teicu, viņa valstei un sabiedrībai atdeva visu, kas viņai bija. Arī runājot par pasaules cilvēkiem, piemēram, amerikāņiem, viņas sirdī vienmēr ir bijusi īpaša vieta. Es nezinu, cik tālu ir zārks, 13-14 stundas. Es esmu līdzi paņēmis pusdienas un esmu gatavs doties ceļā. Ņemot vērā to, ka rīt ir brīvdiena, man arī rīt ir brīvs. Un šis ir kas tāds, ko es tiešām gribēju izdarīt. Man svarīgi šeit būt ir tāpēc, lai varam visi kopā atcerēties šo notikumu un savā veidā pateikt karalienei paldies par to, ko viņai ir izdarījusi ar Lielbritāniju un tās cilvēkiem. Tas ir lieliski un šis ir tāds mans veids, kā viņai pateikt paldies par šo.